Godātā priekšsēdētājas kundze, kolēģi. Mazliet vēstures, ja jūs man atļausiet. Es vēl atceros tos laikus, 90. Gados, uz beigām, arī pirms mēs iestājāmies Eiropas Savienībā un NATO, ka es biju institūta direktors, ārpolitikas institūta direktors, ka runāja Rīgā pilsētā, cik dumi ir tie igauņi. Mēs būsim Latvijas Šveice. Mēs būsim Šveice austrum Eiropā. Mēs mācēsim naudu taisīt. Nu, tagad šodien mums karājās Damakla zobens pār pa galvu, un tas ir tāpēc, Manivalu, es runāju par Manivalu, un tas ir tāpēc, ka neviens nesēž, principā. Mēs atmazgājam par šito laiku 1% no visu pasaules netīrās naudas, kas ir ievērojama summa, visa pasaule, ja? Nu, nauda tiek pamatīgi atmazgāta. Bet, nu, mums bija tomēr vesels 1%, kas ir kaut kas. Nu, labi, es Irēnu Krūmā nepiedzīvoju. Viņa gan aizgāja tad, ka es tiku ievēlēts, bet, nu, tāpēc, ka viņa neprata uzraudzīt bankas. Jo tad jau, tādī laikā jau arī saprata, ka kaut kas nav kārtībā. Nu, tad es balsoju par Kristapu Zakuli. Zakuls nāca viņa vietā. Tas bija tajā telpā, kur man liekas tagad, kam pieder valsts sēž, ja, ēkā te pretī, kur agrāk vienotība bija. Un es ļoti skaidri atceros, ka es prasīju Zakaļa kungam, jūs savadīsiet kārtībā Fuktuku. Nu, Fuktuks ir Finanšu un kapitāla tirgus komisija. Ja, savadīšu kārtībā. Es saku, labi, tad mēs nodosim balsu par jums. Nodevām arī. Un kas notika pēc tam? Nu, notika tas, ka viņš nesavēta kārtībā. Nu, tad lēnām sākam saprast, te ir pamatīgs lobijs. Bet, nu, tad nāca Pēters Putniņš, un es vēl kā šodien atceros. Es jau tieši skatījos acīs. Es saku, bet Putniņa kungs, ar ko jūs būsat labāks par Zakuļa kungu? Ar ko jūs būsat labāks? Jo jūs taču bija Zakuļa kunga vietnieks. Tā ir? Jā, jā. Viņš tā paskatās uz mani un pasaka, nu, it kā viņš gribam pateikt, es noteikti būšu labāks, bet, nu, pa priekšnieku jau arī tā gluži nevar teikt, ka viņš būs labāks pa bijušo priekšnieku, vai ne? Bet es tā sapratu, ka, nu, būs kārtībā viss. Nebija. Es likšu jums tagad drusiņu padomāt. Ja mēs tik milzīgi naudas summas atmazgājām, ja? Nu, piemēram, no Moldovas paņēmām trešdaļu no budžeta, no valsts budžeta, trešdaļu. Iedomājieties, mums tagad jābūt, mums ir budžets, kas 10 miljardi. Un ja trešdaļa pēkšņi rīt pazūst, kas tad notikt šī zālē, kāda nauda mums būtu jāizdala? Ha! Nu, tas notika Moldovā. Un kāda soda uzlika Putiņa kungs? 3 miljonus. Nospļauties. Kas ir 3 miljoni pret miljardi? Bet visiem izdala kārtībā. Kaut kas traks. Tiešā jāsmējās. Bet tā esot bijis liela summa. Tā esot bijis liela summa. Jā, priekš Latvijas liela summa. Tagad mums ir jauna kandidāte. Un mēs viņu, protams, kārtīgi izjautājām. Un es pa viņu balsošu. Un arī es domāju, ka koalīcija par viņu balsos. Jo laiki ir mainījušies. Laiki ir mainījušies, jāk jauni cilvēki, un es domāju, tieši Dabakaļa zobeņa dēļ, ka visi saprot, ko tas nozīmē, viņi darīs viss, kas viņas spējās ir, un mēs viņu atbalstīsim. Aicinu viņu atbalstīt. Šoreiz izdosies! Paldies!